Ventspili vispār nebija nekāda plāna. Mēs atvērām projektu pavasarī Liepājā. Un ļoti daudz brauc šo lielo gabalu no Ventspils pie mums uz Liepāju. Un bija tā, ka visu laiku mums Ventspilī nekā tāda nav, varētu. Un ļoti daudz ventspilnieku brauc. Mēs domājam, ja viņi ir gatavi braukt 100 kilometrus, sākām skatīties uz šo pusi. Tā kā sapratām, ka šāda liela centra šeit nav, tad sākām lēnām meklēt telpu. Šī vietiņa piedāvās ikdienas atpūtas iespējas bērniem un ģimenēm katru dienu. Būsim atvērti gan tā publiskam pasākumam, gan arī tā kā ballītēm, bet tas viss notiek vienlaikus, lai arī būtu tā, ka jebkurā dienas laikā klients var atnākt un arī vienkārši ar bērniņu paspēlēties pie mums, izklaidēties.